Vienmēr patur prātā, ka tas otrs cilvēks vienmēr grib, lai tev ir labāk, un ka viņš nekad speciāli nedara tā, lai būtu tagad, nezinu, izgāzies tas vai saplīsis, tas vai kaut kas nepaspēts vai pārprasts vai nesaklausīts. Es zinu vienkārši, tiešām es, mums bija pārpratums un mēs vienkārši aizbraucām ne tur. Es zinu, ka viņi tiešām no sirds gribēja, nu, ne jau viņi gribēja, lai mums nesanāk. Un ja tu to patur prātā, man liekas, tas ir tāds eliksīrs, kas vienkārši sadziedē jebko. Vienkārši, ja tu tiešām, un ja zūd ticība tam, ka tas otrs cilvēks vienmēr grib tiešām labāko tev, es domāju, ka tā ir tā pirmā plaisa. Un tad no tā var aiziet viss.